centrā tā pati ideja, kas ir par pārdošanos valnam, kas ir ņemta no Krieva pasakas, ir aizvien nu, aktuāli visos laikos un visās lietās. Un tas bija tas pirmais, kas mani uzzināja pameklēt mūsdienās, kur tad ir mūsdienās tas pārdošanās fakts. Varbūt kā cilvēkam, varbūt kā valstī, kā pilsoniskai sabiedrībai, vienalga pameklēt, kur tā lieta ir un blakus tas karavīrs. Ko tas karavīrs nozīmē mūsdienās? Kas tas pirmkārt mums ir karavīrs mūsdienās? Tagad, te Latvijā, kas ir karavīrs? Tas, kas mums ir apziņā, kā tas latviešu bāliliņš no tautas dziesmām, kas ir terpies vamzi un ar zobanu, vai arī tas karavīrs, kas ir atgriezies no misijas Afganistānā vai Irākā. Tas karavīrs, kurš izkaroja mums brīvību tajā laikā un nedaudz tuvākā nākotnē, tas mums asējās ar tādu kaut ko ļoti gaišu. Un tad jautājums, vai tas kaut kā ir transformējies tagad ar mūsu karavīru, kas šodien ir karavīrs? Es domāju, ka mēs mēģinām pastāstīt to stāstu, kas pamatā bija tas Ramuza Librets, kurš mums tā kā nepatīk. Savādākā veidā, lai tas vienkārši būtu interesanti. Lai skatītājiem būtu iespēja tajā muzikā un tajā stāstā ieraudzīt kaut kā to savu nezinu, savu esību tajā stāstā kaut kur ar savu vai līdzpārdzīvu vai kaut ko tam līdzīgi, kaut ko, kas ir ļoti saprotams un tepat blakus, lai tas nepaliek kaut kur, kaut kāda pasaka par kaut kādu zaldātu, kurš kaut kādu vijolu spēlēja un tad pārdeva to valnam un tāpēc nonāca lielās nepatikšanās. Tas pats gabals ir tāds ļoti teatrāls, es domāju arī tīri muzikā un arī iepriekšējais librets un tie autori gribējuši arī paskatīties ar tādu smaidu uz cilvēku un uz liktiņiem. Te kaut kas līdzīgs tiek saglabāts, tikai no mūsdienu perspektīvas. Mūsu stāstu stāstīs viens varons, kurš stāstīs gan valna, gan karavīra daļas. Un tas ir Edgars Samīts, kurš strādā Jaunajā Rīgas teatrī. Un es domāju, ka viņam pabūt velna un karavīrādā būs ļoti pa zobam. Tas žanrs ir rakstīts, ka lasām, spēlējam un dejojam gabalus. Nu tā, ka es domāju, Edgaram būs arī. Un tās viņš arī saglabāsies, vai ne? Būs, nu varbūt viņš nespēlēs muziku, to darīs ansamus, bet jādejo un jāspēlē ne instruments, savus aktieriskais instruments būs noteikti.